Izvjedarinsko vam uveć ode Latvije pred Norvegiju, ajzijed varam sak. Kabarasti grister gudljavske on. Eksminjim kastovaca gleda gledje, no kabaram sak, ajzijed. Bum. Wow. No kabar. Tega primetira, no on i Valdens, Valdens Norvegije i Vartos, a jebka su Jerry Butu, mi ću da bace. I love my slick spell, no kva, šao ja bonus. Javod Bukac, perfekti. Tu, taz bi tu, sasadit. Kuripa, aj, super je. No, toč nemam nos. Gdje su lap spele, taj spreti spele. Uvijek ste te sorbit s te kuripa. Spela tajem, no kva, tupina vreći, Sredlix. Krzemi, opa, no kva. Eknos, Vrećis. Abos. Gudljavski slabi. Sa sebi. Kuda? Na tu. Ne toči. Labi, Bartolus. Sasudis. Neka se pogleda misli.
Labs neiznāks. Sasodīs, ne jau... Opa! Beidzot ieslēdz pareizo mikrofonu. Nolādēts, nebija ieslēgts mikrofons. Tas nav labi. Nu ko? Turpinam pēdējās sekundes pirmajā periodā. Ir ārā, ārā. Okay, pirmais periods ir beidzies ar rezultātu 0-0. Ko darīt? Neko. Gaidām otro periodu. Un ceram uz pirmajiem vārtiem. Tajā un aiziet ar jums kopā Bugats, protams. Turpināt skatīties šo NHL 17 klipiņus. Jā, nu jau drīz, nu jau vairs nav aiz kalniem. NHL 18, redzēsim, kā būs sprukts. Nu ko? Ja grib redzēt 3 dienas ātrāk, tad jāpērk dārgā versija. Nu taču, tiksi netiek, tik te nav Girjansons Rozītīs. Labi. Sprukts. Voldens, nu ko? Sargā vārtus, aiziet sprukts iemetienā. Labi, pārtverta ripa. Aiziet uz priekšu, Jepaulovs. What the fuck? Jepaulovs zaudē ripu. Nolādēs, nevar tur baigos dīkus taisīt. Nekāds baigais dīkus nebija, parasti standarta dīks. Bet ar kuru tā manās zaudē? Wow, šitā. Nu, nu, nu. Tā arī var iekrist. Girjansons iznes vienkārši. Kas ir, kas pripa pazūt? Aiziet karsumam un izskatās. Tiekam līdz ripai. Ripa, kur ir ripa? Vēl viens metiens pēc metiena. Siļovs. Pārtulis. Un aiziet, Siļovs. Daugaviņš. Ei! Nu netiek pie metiena. Varbūt šoreiz nav un aizsargi, labi spēlē aizsargi Norvēģijai, neļauj izveidot one-timera iespēju un varbūt iespējams, ja būtu tā iespēle izgājusi, būtu vārti, bet nu neko, iemetiens pie ovā. Dzerkals, nu ko? Oj! Skaisti, skatāmies, pielaboja, vai kas tur bija, labi reķis uzšāva un izskatās, ka Dzierkals pielaboja, tā bija vai ne, skatāmies atkārtojumu. Martiņš Dzierkals ar vīdz reķis un vēl viens šumārs, kur man jāpielaboja. Skatāmies, einos, ideāli, ideāli, bums, trš, bums, un nu neredzam tieši kā pielabo, bet... Bet vārti bija, un otrais periods ir sācies ar 1-0, 8
Minūtes 27 sekundes atlikušas līdz spēles beigām. Aiziet. Redlīgs. Bukārts. Sasodīts. Aiziet ķēniņš. No, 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 no. Atņemam ripu. Jā. Arī vietā vā aizsargs. O, neizdevās. Sasodīts. Neviens īsti pieribs netiek, bet ir tikam abos. Nu ko, varbūt šoreiz. Wow. Rozītīs. Nav, nu kas notiek? Kas notiek? Abols. Daugaviņš. Labi. Kulda. Guļevskis ļoti labi spēlē Guļevskis. Sasodīts atdodam pretniekam ripu un viss. Otrais periods ir beidzies, gaidam trešo noslēdzošo periodu. Pārsola beidz. Milzu krusas graudu bojot lidmašīnu veids brīnumainu nosēšanos. Unbelievable! Un aiziet. Sprukts. Kudļevskis. Aiziet. Kas tur nokrita galva vienam? Nu netiek neviens pie ripas. Nu ko ar skrimis? Un zaudē. Ai, tas bija tuvu labi nospēlē Rozītis aizsardzībā. Ja tas bija Rozītis. Tieši tā 2-0. You are not happy. Are you happy? How you feel now? Как тебе? Опа, Карсумс. Кем... За... Играем дальше. Опа. Карсумс, бомбс. Dzierkals, nu vā. Kuldā, labi.
Nē. Oba. Tieši tā, tieši tā. Spriekš. Gandrīz, gandrīz. Nu, Gudļavskis ir Gudļavskis. Šodien viņš spēlē akā lieliski. Necaur šaujams. Aiziet spriekš un visi tādā ripa sasodīts. Bukart. Ušausim varbūt. Oba, labi, diezgan labi sanāca. What the fuck, Gudļavskis ar Kaisargo. Opa, empty net. Ko? Par ko man noraidījums? Es spēlēju labi. Ok, protect lead. Sprukt. Fuck, kā izmigo? Nu, sasadīts. Nau. Nu grib. Tamārā. Kas notiek? Nevaram izmest. Ripu labi, nemetamārā. Ejam iekšā. Nē, neatņēma ripu. Beidzamā minūte. Vai paliksim savus avainajā pilnā sastāvā? Esam Latvijai. Pieci spēlētāji esam apakaļ Norvēģija mēģina realizēt un nolādēts ir 2-1. Nu ko, redzam, kā Norvēģija sāka spiest un guvot vārtus. Solbergs, kas tur bija Torsens, kas tur ielika? Patriks Torsens, labi. Nu neko darīt, Vasiļevs. Rozītīs, Vasiļevs. Oba, nu ko mēs būsim vairākumā? Pēdējās 37 sekundes aizien. Nu, tas bija tu. Nē. Wow. Te ir bišķi jāspēl uzmanīgāk. Bišķi ilgāk paturēsim ripu. Labi. Ai, garām te varēja būt trešie vārti. Nolādēts. Šau garām 2-1. Cēk jums, ko man bija Bugarčība spēlē. Latvija, Norvēģija, super! A tā, paldies, skatījāties un turpināt to darīt ar jums kopā bagāts.